Labdien! Tiekamies šī gada 13. aprīlī, lai atskatītos uz notikumiem 15. nedēļas laikā enerģijas vairumtirgū. Caur brīvdienām ir bijuši divi nozīmīgi pavērsieni. Pirmkārt, vēlēšanas Ungārijā. Daudzi gan Eiropas Savienībā, gan, protams, Ungārijā gaida pārkārtojums valstī, uzlabojums ekonomikā un būtiskus arī kultūras un politiskās attieksmes izmaiņas. Savukārt pavērsiens, kas skar pasauli, ir šodien ASV prezidents ir apsolījis pilnīgu Irānas kravu blokādi Hormuz šaurumā. Tas nozīmē jebkuras kravas, kas dodās uz vai no Irānas ostām, tiek bloķētas un netiek ļauts tām kuģot. Tas viss ir pavērsiens pret to, ka pagājušās nedēļas laikā pasaules tirgi vērtēja plašās sarunas par mieru pārunām, par pamieru 2 nedēļu garumā, par potenciālo Irānas un ASV pārstāvju tikšanos Pakistānas organizētā miera konferencē. Šis viss nepiepildās, finanšu tirgi murāja labsajūtā, domājot, ka pasaulē ir iespēja mazināt gan svārstības, gan riska piecenojumus, bet šorīt galvenie rādītāji Brent naftas cena virs $100 par barelu, Eiropas dabasgāzes kontrakta cena par nākamā mēneša piegādi pie €50 par megawattstundu un daudzos pasaules tirgos akciju cenas ir ar samazinājumu tendenci. Bet par enerģijas faktoriem turpinājumā. Tātad salīdzinājumam pagājušās nedēļas laikā naftas cena Brent indeksām samazinās no aptuveni $110 par barelu līmeni līdz $95 par barelu. Tas ir uz valdošā optimisma par pamieru un miera pārunu iespējamību, vienošanos un Hormuz jūras šaurumu atbloķēšanu. Līdz svētdienai caur to bija kuģojuši aptuveni 10% no pilnās kuģu satiksmes potenciāla. Šorīt, pirmdienā, 13. aprīlē, praktiski uzskatāms, ka Hormuz šaurums ir atkal bloķēts. Dabasgāzes cena pagājušās nedēļas laikā arī piegāžu optimismu vadīta no €50 par megawattstundu samazinājās līdz aptuveni €45 par megawattstundu nedēļas noslēgumā, bet tas viss sabrūk pie blokādes draudiem šorīt un dabasgāzes cena momentānā ir pie €50 par megawattstundu atjaunojusies. Savukārt kvotu cena, lai gan svārstījusies starp 70 un €75 par tonu atzīmēm, tā ir šobrīd tāds puslīdz stabils līmenis ap €72 par tonu. Jā, vēl joprojām neskaidrības pasaules ekonomikā un emisiju tirdzniecības sistēmas reformām. No laikapstākļiem, kas ietekmēs gan Baltijas, gan Ziemeļvalstu reģionus, prognozētā gaisa temperatūra vidēji nākamajām 2 nedēļām nedaudz virs normas, tātad siltāks, iespējams līdz ar to mazinās pieprasījuma puse un saules intensitāte arvien augstāka, līdz ar to gan mikroģenerācijas, gan lielo saules parku pusē arvien pieaugs izstrādes apjomi. Savukārt hidroloģijā Baltijai un Ziemeļvalstīm šobrīd ūdens krājumi gan augsnē, gan rezervuāros ir zemāki nekā ilgtermiņā vidējie. Par elektroenerģiju pagājušās nedēļas laikā Ziemeļvalstu un Baltijas cenas ļoti tuvas savos līmeņos. Ziemeļvalstīs vidēji pie €58 par megawattstundu, savukārt Baltijas valstīs ap €55 vidēji. Ir notikušas dažādas kustības Ziemeļvalstīs, nedaudz zemāks pieprasījums, savukārt netik daudz pieaugus vēja strādē, tādēļ tikai mērens dažu procentu samazinājums vidējo cenu izpratnē. Savukārt Baltijas valstīm pieprasījums pagājušās nedēļas laikā, tā kā tā bijusi arī augstāka,
ir pieaudzis, bet vienlaikus straujāk pakāpies arī vēja izstrādes apjoms, kas iedevis nedaudz lielāku procentuālo samazinājumu cenas līmenī kā Ziemeļvalstīs. Un skatoties uz finanšu instrumentu tirgu, tajā, kā jau minēju, pasaule vairāk prognozēja pamieru iespējamību un karadarbības mazināšanos un Hormuz jūras šauruma blokādes samazināšanos, kas atgrieztu naftas un gāzes piegādes pasaules tirgos. Tādēļ cenām bija pārsvarā lejupvērsta kustība un Ziemeļvalstu apgabaliem cenas robežās no 46 līdz 56 eiro par megavatstundu par bāzes piegādi nākamajam 2027. gadam. Vācijai, piemēram, samazinājums bija līdz pat 88–89 eiro par megavatstundu līmenim. Un Polijā diezgan nemainīgi cenas vērtējumi nākamajam gadam ir pie 103 eiro par megavatstundu. Ļoti rūpīgi jāsako pasaules politikas notikumiem, lielā G7 lēmumiem un sarunām, jo tie noteikti lielā mērā ietekmēs gan Eiropas Savienības, gan Baltijas valstu energoresursu tirgus. Uzmanīgi sekosim un tiksimies nākamnedēļ.